Sarunos meitenēm, kas nodarbojās ar orientēšanas sportu, bet bija zēni, kas gribēja tā kā kungs spēlēt. Un tad es skaidri atceros, ja nemaldos, puisīši mums gāja 4. klasē, jūs un prasījāties, es aizvedu uz Daugavas stadionu, tur bija tāds mazs pasākums. Es neatceros, kur no jums skolotāji tā bija. Bija tā, mēs aizbraucām, un no tās reizes viss sākās. Cik es zinu, ka Cernikavā ir viena Pauls, lai skaitājs runāja par savu dēlu, kas ir izgājusi konkrēti par basketbolu Cernikavas skolu iznesus, jau tā teikt, tautās. Tāpēc, cik es zinu, man liekas, arī direktors pateiks, ka tie vai no vienīgie kausi, kas stāv basketbolā. Varbūt tās ne, bet tie bija viena no vairākiem, kas bija. Ja? Arī cik ar viņu dēls kopā trenējās, no tiem laikiem arī mums labas sadarbībā ar ārā. Ja? Tā, ka viss tas sākās šeit, nebija ne sporta zāles, tāpēc negribēja, lai bērni pazūd. Mēs īrējām sporta zāli Rīgā, spēlēja dubultometru Rīgā, parādījās Roberts un radās doma, ka varētu spēlēt LBL3. Jā, pareizi pateicis. Paldies pašvaldībai, kas skolas zāli piedāvā pārēj faktiski finansēt, kā uzņēmējs uz savu līdzekļu. Un tā tas ir bijis 3 gadus. Ārns to var apliecināt. Visi izbraukumi, tas faktiski jau uz maniem pleciem viss tās spēles, jā. Bet ne jau par to es stāstu par to, ka jūs te visu šeit smuku runājat, ir federācijas pārstāvā tā tālāk. Bet pareizi pateicis Ārns. Kas ir pelnīši, bet šitie zēni pelnīši, kas šeit strādā. Cernikavā. Tas ir viens, kas ir pateicis. Kāpēc arī par to basketbolu, jā? Ja es redzēju, tur tā tomēr tik parādīt, jā? Redz gadījums. Kur jūs esat redzējuši LBL spēlēt? Sports spēlēs komandu praktiski 95% no Cernikavas, visi vietēji iedzīvotāji. Redz gadījums, ka sports spēlēs. Tas īsti viss, ko es gribēju pateikt. Ja kaut ko vajag atbalstīt, tad esiet labi, un nav atbalstīt mūsu entuziasmu. Viss, vairāk nav pateikt.